Civiltiesiskās atbildības obligātā apdrošināšana jeb OCTA pašlaik nepieciešama visiem motorizētajiem transporta līdzekļiem, kas piedalās ceļu satiksmē. Elektronisko skrejriteņu gadījumā pagaidām apdrošināšanu iegādāties var, bet tas nav jādara obligāti. Gadījumi, kuros ir iesaistīti skrējriteņi un ar avārijas, kas ir notikušas braucot ar šiem transporta līdzekļiem, ir nodarījušas nopietnas arī traumas un negadījumas trešajām pusēm. Un šādi gadījumi nereti prasa ilgu laiku, arī daudz naudas, lai novērstu nodarītās sekas. Apdrošinātāji iniciatīvu atbalsta. Saprotam, ka to mērķi pasargāt, ja, cilvēkus, ja, un, protams, ja aizmugurē ir apdrošinātājs, kas kaut ko var izmaksāt, ja, nu, tad tā izmaksa viennozīmīgi notiks. Ja. Ja aizmugurē ir vienkārši cilvēks, kurš varbūt tās nav tik labi situēts, ja, vai vienkārši nav varbūt tik apzinīgs, lai kaut ko samaksātu, tad, teiksim, tam cietušajam ir daudz lielākas problēmas. Uz ielas ar skrejriteņiem sastapto rīdzinieku viedokļos saklausāma dažādība. Es biju, kad nodarētu, jā, jautājums, es neko īsti par tām apdrošināšanām nezinu tik daudz, bet kasko pat jāiet vēl tālāk, vai ne? Es domāju, ka nav ko dzīvi sarežģīt. Tas liek, tās klapatas būs vairāk nekā jēga no viņa. Tā lielākā ķēpa jau būtu pa to summu, jo nu, pats viņš neko nemaksā. Kādi izdarīt, teiksim, uzbraucot gājējam, diži nekādu lielu izdarīt viņš nevar. Jā, manā dzīvē tādi gadījumi viens ir bijis, un tas parasti beidzās ar tādu skarbāku vārdu apmaiņu un atvainošanos. Manuprāt, būtu noteikti vajadzīgs, un vēl es domāju, ka būtu nepieciešama likuma regulēšana saistībā ar tiem skūteriem, kā pieņemsim, aplikācijā var arī uzlabot principā to, ka tu vari reģistrēt arī savas tiesības, un, piemēram, dažādi tie aizliegumi, kas šobrīd ir aktuāli uz tiem skūteriem, pieņemsim ātrums un tamlīdzīgi, varētu attiecināt uz to, kādas tev ir tiesības. Gadījumā, ja tiks ieviesta šāda OCTA skrejriteņiem, tas teorētiski skūteru šoferiem varētu ietekmēt apdrošināšanas cenas arī citiem transporta līdzekļiem. Ja apdrošinātāji atradīs kaut kādu sakarību, ja, ka tas vadītājs, kurš vai skrejriteņa īpašnieks, kurš nu, tad izraisa negadījums ar skrejriteņu, nav atbildīgs rīkoties ar savu transporta līdzekli, tad tā cena viennozīmīgi būs saistīta. Paredzēts, ka noteikums skrejriteņiem pirkt OCTA varētu spēkā stāties no nākamā gada 1. Janvāra, un Finanšu ministrijā vērtē, ka apdrošināšana skūterim varētu izmaksāt līdzīgi, kā tas pašlaik ir mopēdiem, jeb no 20 līdz 50 eiro gadā. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.